Jā, sveiki. Jā, es zinu par jūsu atskaitēm. Šodien tika nosūtīts. Jā, līdz 5:00 bija jānosūta. Kā nav nosūtīts? Un jā, es zinu, cik šobrīd ir pulkstens. Bet... Jā, es nezinu. Mīļā, dušā ir zirneklis. Nu un aizskalo viņu ar ūdeni. Nu, bet viņš tak noslīgs. Izmet ārā viņu pa logu. Mīļais, tu domā, ko tu runā? Slīcināt nedrīkst, bet pa logu izmest laipni lūdzu. Šausmīgi humāni, vai ne? Uzliec tad vismaz uz palodzes, nu. Man viņam sainīt ar ēdamo iedot līdzi. Mīļā, tu gribi, lai es ar viņu tagad eju mazgāties dušā, nu uzliec viņu izmet pa logu ārā, nu. Tu vispār iedomājies, kā tas mazais zirneklītis šobrīd jūtas? Viņam jau tā ir bail no tevis, un tu vēl viņu gribi izmest ārā uz loga augstumā un tumsā. Tas tāpat kā kaimiņš izliek savu sievu aiz durvīm. Bet tā kaimiņa sievi dzērāja. Tur jau tā lieta, zirneklītis ir pilnīgi skaidrā. Ko tu ņemies? Met viņu ārā uz palodzes. Nu, ja viņš naktī tā kā mēģina klauvēties un tikt atpakaļ iekšā, ko tad? Mīļā, nesaprotu, cik viņš ir pretīgs. Tavi draugi arī ir pretīgi, tāpēc es viņus nemetu ārā pa logu. Mīļā, ja tu tūlīt pat neaizvāks to zirnekli, ja? Tad es Facebookā, Twitterī draugos ierakstīšu, ka tu baidies no zirnekļiem. Nu, kur tad ir tas tavs zirneklis? Nu, apmierināts? Nē! Ko nē? Viņš atnāks atpakaļ. Jā, izdomās trubā. Kur tad nu es atrodos? Trubā. Davai atmuģināšu savus kamolā savēltās kājiņas, ja, un rāpošu pie tā plikā vīriņa. Nu jā, labs skats viņam pavērsies. Es gan neko tādu sen neesmu redzējusi. Un neredzēs arī. Varonē, taču pienāks balva. Varone nav jāgaida 10 minūtes, lai glābtu. Ej ārā, ej prom. Mīļais, tikai neiedomājies uz podas sēdēt. Tu taču esi redzējis reklāmās, kādi visādi mošķi tur dzīvo, vai ne? Uzliešu domestus. To viņi tikai gaida millīt. Viņi ir tīrīšanas līdzekļu narkomāni. Tādi pretīgi, šausmīgi narkomāni, kas to vien dara, ka gaida kaifu. Nu, ko tu, mīļā, tu tiešām ir gājies. Nē, mīļais, es tev mēģinu paskaidrot. Kāds vēl varētu būt iemesls, lai dzīvotu podā? Tas ir tāpat kā pie cilvēkiem. Nevarētu izdzīvot pasaulē, kurā tev katru dienu kāds gāž sūdus uz galvas, ja vien nebūtu iespējams vakarā iedzert. Tāpēc, mīļo zaķīt, nomazgājies, uzvelc savu smuko halātiņu un nāc pie manis uz dīvānu. Viņš jau ir attaisīts. Paskatīsimies televizoru. Tur tādas šausmas rāda, ka tu tā vien gribēsi to zirneklīti klēpī paņemt un galvu viņam noglaudīt. How do you measure such an astonishing moment in history? Welcome to WatchMojo.com, and today we're counting down our picks for the top 10 craziest events caught on live TV. Number 10, the Manila hostage crisis.